Mans zaļais dzīvesveids. Sveicināti, radio Marija klausītāji! Ar jums kopā šodien atkal raidījums Mans zaļais dzīvesveids. Šodien runāsim par tādu lietu kā nauda. Mēģināsim saprast, kas ir laba, normāla, veselīga attieksme pret naudu. Mūsu viesis šodien ir finansists un kopienas neokatehumānais ceļš pārstāvis Sergejs Saprīkins. Sveicināti! Labdien! Atgādināšu mūsu klausītājiem, ka arī jūs varat iesaistīties mūsu sarunā, sūtot savas īziņas pa telefonu 266-77-272 vai zvanīt pa telefonu 67-969-131, kā arī sūtīt savus e-pastus uz adresi studija@rml.lv. Tāpat atgādinu, ka mums ir arī ziedojuma tālrunis, un tas ir 900-67-69. Ar jums kopā būšu arēs raidījuma vadītāja Daiga Lakotko. Kādas ir tavas izvēles ikdienā? Uzsākot šo sarunu, tātad Sergei vispirms grib teikt, ka priecājos jūs te redzēt, ka atradāt laiku, un esat gatavs ar mums dalīties savā pieredzē un savās atziņās, kas saistīts ar naudu, un kā jau sacīju mūsu klausītājiem, jūs esat cieši saistīts ar finansiem, jūs esat finansists, un cik ilgu laiku jūs strādājat ar naudu konkrēti? Cik cieši esat saistīts ar naudu ikdienā? Nu, nevar teikt, ka es tieši ar naudu strādāju, bet es ilgus gadus, cik atceros, 16 laikam gadus strādāju banku sistēmā, dažādās bankās, vairāk kredītdaļās. Jā, un šobrīd strādāju finanšu kompānijā, nezinu, 7 gadus. Nu jā, pārsvarā ar svešu naudu skaitu. Nu, tā kā rūpējoties par kompānijas peļļu. Kaut ko darat ar naudu. Un kas tad ir ar to naudu? Vai tā ir laba vai nav laba? Vai mums vajag to vēlēties vai nevajag? Kas ir tas, tā jūsu attieksme? Kas ir tas optimālais veids, kā domāt par naudu? Varbūt jūsu izpratnē, ko jūs esat varbūt atradis savā darbā ar naudu? Nu, teiksim tā, es laba laikam gribētu sākumā nedaudz atskatīties vēsturē, pastāstīt vispār, ko domā par naudu. Nu, varbūt ne tāds pilnīgi, bet nedaudz, jo kas ir nauda, jo šodien mēs domājam, tā ir eiro vai dolārs vai, nezinu, tur, rublis, lats, un vēsturiski, teiksim, ekonomisti saka tā, ka kādreiz pirmatnējā tādā cilvēku sabiedrībā bija tā, ka mainē preci pret preci, tā saucamais barters. Jā. Mm. Faktiski, nu, un tādā situācijā bija ļoti grūti, jo jāizdara izvēli vēl pirms es redzu preci, vajadzēja jau uzreiz saprast, ko es gribu. Pēc tam vajadzēja atrast cilvēku, pie kā šāda prece ir, un kurš gribētu apmainīt pret to preci, kas ir man. Proti, tad, ja man ir liels lauks ar labību, tad es viņas novākusi, un tad tas ir tas, tā lieta, ko es varu mainīt ar kādu, ja, piemēram, man vajag pienu. Jā. Un tad es to labību aiznesu pie tā cilvēkam ir piens, un kaut kādu noteiktu apjomu viņam dodu, un savukārt pretī saņem šo pienu. Tas ir tas veids, kā apmainamies vērtībām, jā, par kur jūs runājat. Tas ir tā laikam kā naturālā saimniecība, tā saucamā, jā. Un laika gaitā parādījās tāda, nu, sākumā cilvēki, lai pātrinātu šādu procesu, nu, pirka kaut kādu likvīdo preci, kuru var pārdot ātrāk. Ja? Pārdeva savu, mainīja, ņēma kaut kādu tādu
pieprasītu preci, un tad meklē to, kas viņam vajadzīgs. Proti tādu, kur vieglāk tā kā realizēt. Jā, kura bija visiem vajadzīga. Jā, un neuzreiz tā bija zelts vai sudraps, arī kažokādas izmantoja tur, nu, dažādas lietas, jā, bet laika gaitā apstājās vairāk pie metāla. Jā, zelts, sudraps, jā. Jo vieglāk viņu iebās kabatā, droši vien, tur nesaburzās. Viņa saglabā savu vērtību ilgāk, jā, un viņa dalās, jā, viņa var sadalīt tādās gabaliņos, jā. Lūk, un var teikt, tā ir tāda universālā prece, kuru var lieta, apmainīt, jā. Jā, kuru var apmainīt pret jebkuru preci. Un īstenībā ekonomisti saka tā, ka jo gudrāks ekonomists, jo viņš piesardzīgāks definē, kas ir nauda. Ja? Un, nu, es nezinu, piemēram, bija tāds Ādams Smits, ja? Slavenais ekonomists, kurš par naudu vispār tā izteicās, viņš saka, ka nauda nes mums labumu, tad, kad mēs no viņas šķiramies, ja? Atdodam. Faktiski tā arī sanāk. Sēdēt uz naudas mums nenes nekādu labumu. Nevar viņu neapēst, neizdzert, ne nomazgāties, nezinu, neapģērt. Nekāds labums nevar. No tās nav, no naudas. Un tikai tad, kad mēs viņu atdodam, iegūstam sev kaut kādu labumu. Kaut kādu lietu, kas man vajadzība. Ir vajadzīga. Jā, vai lietu, vai kaut ko citu, nezinu. Tā ka nauda īstenībā izklausās ļoti laba lieta. Vai es domāju, ka tā, redziet, mums šeit vairāk bija tāda runa par to, kā attiekties pret naudu, jo nauda pati par sevi, viņa ir, teiksim tā, neitrāla, jā, bet... Nav ne laba, ne slikta. Ne laba, ne slikta. Es kaut kur dzirdēju, ka viens... Nu, ebrejs, jā, nu, tāds ticīgs. Viņš izteicās tā, viņš saka, ka svētajos rakstos kāpnes nozīmē nauda. Un viņš saka, ka tāpat kā pa kāpnēm var uzkāpt uz debesīm vai uz elli, tāpat arī ar naudu var vai nu uzkāpt debesīs vai nokāpt ellē. Tas ir attiecība atkarīgs no tā, kā viņu izmantot. Jā, par to iet runa. Nu, es domāju, ka tā ir tāda varbūt interesanta doma. Jā, ka, bet tas parāda, ka tiešām tas, kas piešķir naudai kaut kādu labumu vai, nezinu, sliktumu, jā, ļaunumu, tas ir cilvēks. Jā, cilvēka griba, jā, cilvēka sirds, jā, kad cilvēks faktiski pieņem kaut kādu lēmumu, nauda, cilvēks nopērk ieroci, indi vai nezinu ko, jā, lai darīt kaut ko sliktu, vai cilvēks nopērk kaut ko labu, uzbūvē slimnīcu, nezinu, vai baznīcu, vai garīgo semināru, piemēram, jā. Nu, tā lūk. Es sadzirdu to, ka jūsu teiktajā, ka nauda tā ir vienkārši lieta, kas palīdz sakārtot mūsu dzīvi kaut kādā nozīmē. Ja sākotnē, kā jūs teicāt, es nesu vai vedu labības tur vezumu pie kaimiņu, lai apmainītu pret pienu, nu tad nu, tas ir diezgan tāds smagnējs process. Ja es to atviegloju ar to, kad paņemu naudu kā vērtību mainas tādu ekvivalentu, tad es aiznesu ar naudu, man nav jāstiep tas vezums, un tas ir it kā vieglāk, ja šis maiņas process var notikt, tā ka mums ir vieglāk mainīties, it kā vajadzīga lieta. No vienas puses vienkāršo cilvēka dzīvi, no otras puses nauda ļoti saistīta ar garīgo dzīvi, jo faktiski var teikt tā, ka nauda parāda, kas ir cilvēka sirdī, ja, tad, kad cilvēks viņu izlieto. Jo, redziet, pati par sevim nauda neitrāla, bet, teiksim, paskatīties, kā viņa ir iegūta, kādā veidā. Jā, jo dzīves pieredze parāda, ka nauda, kura ir nopelnīta, viņa nes arī gandarījumu. Cilvēks viņu arī liederīgi pēc tam tērē.
Tā veselīgi iegūt, normāli, pieņemamā veidā. Pērk lietas, kuras viņam ir vajadzīgas, jā, uztur savu ģimeni un tā tālāk. Jā. Nauda, kura ir zakta, nolaupīta vai pat vinnēta loterijā. Ja viņa nenes cilvēkam īstenībā nekādu labumu. Jā, tiešām, es, tā, arī tā vinnēšana loterijā, nē? Tā ir tāda, es kaut kur trāpījies man tāds raksts presē dažus gadus atpakaļ par cilvēkiem, kuri ir vinnējuši lielas summas. Un kā viņi dzīvo tagad? Pagāja, nezinu, cik tur 10 gadi katram vai mazāk, vairāk plus mīnus, jā. Un ir situācija tāda, ka cilvēks, kurš vinnē tur 5, 10, 20, 200 miljonus, ja, tagad viņi 90% dzīvo nabadzīgi. Viņam tās naudas vairs nav. Vienīgais, kas viņam ir palicis, sabojāta veselība, visādas atkarības, alkoholiskās, seksuālās, narkotiskas un tā tālāk. Jo? Parādās, kas ir cilvēka sirdī. Tas ir tas grēks, kas, tas ļaunums, kas ir mūsos. Ja? Viņš nāk kārā. Cilvēks nespēja kontrolēt ne sevi, ne savas vēlmes, ja nesaprot, ko darīt, kā dzīvot. Un tā viņam tas, tāda sajūta, ka viņu paņem kaut kāda viesuļvētra un aiznes. Ja? Un viens no desmitiem pēc tādas loterijas, vinnēšanas loterijā, nu, nedzīvo bagāti, bet viņam kaut kas palicis, dzīvoklis vai māja varbūt, jā, mm-hmm. un viss. Jā, tas, ziniet, es atceros vienu sarunu ar kolēgi pusdienas laikā, sen ļoti mēs runājām, jo tieši toreiz tāda grāmata bija, es kaut kādu lasīju fragmentu, viens no bagātākajiem cilvēkiem Latvijā stāstīja, ka lūk, man ir daudz naudas, ja, viņš saka. Es visu esmu izbaudījis, visur esmu bijis, visu pamēģinājis. Viņš saka, es atnāku uz operu uz pirmizrādi, un man ir garlaicīgi, neinteresanti. Ģimenes dzīve, nu, viņš arī par to minēja, ja, viņš saka, nu, jā, cik tur 10-11 gadus ar sievu vairs nedzīvojam kopā, jā, un, nu, patiesībā nauda ir, bet prieka nav, laimes nav. Un šeit, protams, var uzdot tādu jautājumu, kā es tam kolēģim sāku klausies, nu, ko tu darītu, ja tev būtu miljons, jā, skaties, kāda tev varētu būt pēc tam dzīve. Nē, es zinātu, ko es ar viņu darītu. Viņš zinātu, ja? Un tā atbild lielākā daļa, cilvēku daļa. Es noteikti zinātu, ko es darītu, ja man būtu miljons. Vai tur, nezinu, 10 miljoni, nav svarīgi. Jā, bet šeit es gribēju vēl pieskarties citam aspektam. Jā, ka ir lietas un tādi labumi vērtīgāki par naudu. Par kuriem saka arī svētie raksti. Ja? Un es nezinu, piemēram, tā pati veselība, prieks, dvēseles miers. Ja? Tas pat neskarot garīgas vērtības.
šobrīd atkal atgriežamies studijā un turpinām sarunu par naudu. Atgādināšu mūsu klausītājiem, ka šodien mūsu temats ir nauda, kas ir veselīgā tiksme pret naudu. Vai nauda mums ir vajadzīga, vai mums to vēlēties, vai varbūt, ka nē. Mēģinam to noskaidrot sarunu ar mūsu viesi, finansistu un kopienas neokatehumānais ceļš pārstāvi vai tā kā vadītāju atbildīgo personu Sergeju Saprīkinu. Un palikām pie tā, ka nauda pat par sevi, kā skaidroja Sergejs, nav ne laba, ne slikta, tā ir vienkārši lieta, kas veids kādu noteiktu funkciju, bet to var izmantot īstenībā gan labi, gan netik labi. Sergej, turpiniet savu domu, kas tur bija ar to, ar naudu, kad viņa dažkārt, it kā viņa mums ir, šķiet, var darīt labus darbus, bet īsti neizdodas. Nu, šeit es gribētu varbūt, ut kā es pieskāros sākumā, pirms tam pieskāros tam, ka ir lietas nu, cilvēka dzīvē, kuras ir svarīgākas par bagātību, par naudu. Ja, kā vēlreiz, ja tā ir veselība, ja, par naudu nevar izpirkt sevi no nāves, piemēram, ja, katrs cilvēks nomirst, vienalga, cik viņam būtu daudz naudas. Ja. Kas vēl, nu, tas dzīves prieks, to nevar nopirkt. Svētie raksti saka, mīlestību arī nevar nopirkt. Ja. Traudzību īsti nevar nopirkt. Jā, tādas lietas, ko nevar nopirkt. Ir lietas, kuras nevar nopirkt, un kā arī, piemēram, tā gudrība saka, ka labāk nedaudz piemierīgas sirds, nekā daudz naudas, un iekšā tāds visu laiku uztraukums, piemēram. Jā. Laba slava, kā saka svētie raksti, tas nozīmē, nu, tāds labs vārds, ka tas ir, nu, es domāju, varbūt reputācija vai kā tas ir, jā. Mm-hmm. Jo cilvēks, kuram daudz naudas, bet ļauna reputācija, nu, tā ir viena. Tas lieta. Nepalīdz mums dzīvot. Nu, kā, varbūt cilvēks uzskata, ka viņam palīdz, jā. Bet, nu, piemēram, svētie raksti saka, ka tomēr tas svarīgāks ir tas miers. Bet sakiet, Lūdzu, Sergej, kā jums liekas, es pa laikam dzirdu, ka cilvēki, tad, kad mēs sākam runāt par naudu, kas it kā ir vajadzīga laba lieta, un tomēr visi nezin, kāpēc saspringst un sāk meklēt tos negatīvos aspektus. Kāpēc tomēr mums to naudu nevajag? Vai tas tā kā īstais virziens ir? Godīgi sākot, cilvēks, kurš pateik, ka man to naudu nevajag, es kaut kā tādus cilvēkus, nu, laikam nebiju sastapis, jā. Varbūt var pat dzirdēju kādreiz arī komunisma laikos esmu audzis, jā, ka jā, bija tāda negatīva attieksme pret bagātību. Jā, visiem vajadzēja būt vienādiem, bet nevis vienādi bagātiem, drīzāk vienādi nabagiem. Jā. Un es atceros, ka kādreiz, piemēram, cilvēks, kurš labi ģērbjās, kuram ir labākas tur bikses vai, nezinu, kurpes, jā. Viņu uzskatīja par tādu, nē, tas ir kaut kas, nav labs, jā. Viņš tā kā mandrausis, vai kas tur tas ir? Tas kaut kā laikam skolas laikos, tas tā bija tāda, varbūt, attieksme, jā. Bet, jā, tā ir laikam tādu padomju domāšana, jā, tādas arī bailes no bagātības, bailes būt bagātam, bailes būt labi apģērbtam. Jā, tas ir tā, nu, nezinu, tas, nu, daudziem, man liekas, cilvēkiem tas ir no tās paudzes, jā. Man vajadzēja ar to arī tā kā iekšēji, nu, kaut kādu tādu, nu, cīņu, ne cīņu, bet iziet tādu izmaiņu. Pārvērtēšana? Nu, droši vien, jā, tas ir, ka par naudu, ja es viņu arī maksāju, tad man jāsaņem kaut kāds attiecīgu lietu kvalitatīvu, piemēram, jā. Es atceros, ka bija bailes no kvalitatīvām lietām. Tiešām, jā, cik pārsteidzoši. Jā, tas ir, nu, kaut kā tā. Jūs varat bišķiņ paskaidrot tuvāk, kā tas ir bailes no kvalitatīvām lietām? Nu, tādā nozīmē, ka drīzāk tas varbūt
cilvēks bija te, nu, uzskatīja tādu cilvēku par, es pat nezinu, kā to latviski izteikt, ka viņš tā, nu, izrādās, jā, tas tika uzskatīts, ka nav tas... Plātīzers, prasti runājot. Nu, prasti, varbūt. Un, nu, labi, tas... Gribēju, respektīvi, es pamēģināšu saprast līdz gam to domu, ka bailes no kvalitatīvām lietām, kas īstenībā tāda, nu, īstenībā pārsteidzoša, ja, ka tāda ir, bet, nu, jā, ja jūs par to runājat, tad ir, un tas nozīmē, ka tā kā baile būtu priekšplānā, būtu tā kā pārāk redzamam, pārāk, nu, tā... Nē, cilvēku, kurš tā uzskrīt, nu, kurš tā ģērbās vai uzvedās, uzkrītoši, jā, viņu uzskatīja par tādu... Ot, ka viņš kā izceļās, jā, no šīs sabiedrības. Un nevienu negribējās izcelties. Es atceros, Itālijā runāju ar vienu vīrieti, kurš 70. Gados bija komunists, un viņam piederēja fabrika. Jā, un man bija jautājums, kā tas ir iespējams, ja tev pieder fabrika, un tu esi komunists. Jā. Jo es atceros, tāda mentalitāte viņa bija, nu, teiksim, nesavienojama. Jā, bagātība un komunisms. Jā. Mm-hmm. Kā, nu, cilvēks, kurš ir bagāts, viņš tā kā nevar būt komunists. Sanāk, mm-hmm. Lūk, nu, tāda bija ideoloģija droši vien. Un... Bet tā attieksme pret bagātību, pret labklājību, tad kāda ir šobrīd tagad? Nu, redziet, piemēram, svētie raksti vispār saka, ka tā ir tāda dieva svētība. Jā, cilvēka nabadzība, nu, nabadzības celonis ir slinkums vai kaut kādas izvirtības dzeršana vai vēl kaut kas, jā. Tenī pašā laikā var būt arī tāda sabiedriska netaisnība. Jā, ka, sociālā netaisnība. Nu, sociālā tā verdzība vai, nezinu, kaut kāda apspiešana, bagāti, ja apspiež nabagos, ja tas spēka likums, ja es esmu stiprāks, tad izmantot es esmu taisnīgs. Jā, izmantot tos nabagus tādā veidā, ja? Tādā veidā, jā, tad cilvēku tad var padarīt par nabagu arī tādā ceļā. Jā, nevis tikai viņu grēku dēļ, bet arī citu cilvēku grēku dēļ. Cilvēks var būt nabadzīgs. Un šeit varbūt varētu pateikt tā, ka ja, nu es nezinu, jaunajā derībā Jēzus, viņš šīs lietas nu, diezgan stipri, radikāli uz to visu skatās. Jā. Viņš nesaka, ka nauda ir slikta lieta, jā, bet viņš parāda, ka nauda ir tāda sekundārā vērtība, nu tāda otršķirīga, jā, ka galvenā vērtība ir cita, ka galvenā vērtība tas ir pats Dievs, jā, tas ir radītājs, tā ir mīlestība un tas, ko viņš sagatavo cilvēkam, tā debesu valstība. Un lai tajā nokļūt, Jēzus arī saka, ka grūti bagātam ieiet debesu valstībā. Es domāju, mēs tā ļoti baidamies no tās labklājības. Es domāju, ka, redziet, man te ir atnākusi izziņa, un gribu pacitēt. Īstenībā cilvēks ir ļoti sadusmots, kas ir sūtīja šo ziņu. Viņš saka, kādā veidā būsi vesels, ja nebūs naudas? Cilvēks var piedzimts vesels, vai ne? Kā lūdzu? Nu, ja cilvēks ir piedzimis vesels, viņam ir laba veselība, bet naudas viņam var arī nebūt. Jā, bet vēlāk dzīves laikā kaut kas notiek ar veselību, un kā tad es pie tās veselības var tikt, ja es nevaru nopirkt, piemēram, zāles vai ko citu, kas man vajadzīgs, lai es to veselību atgūtu. Tā, ka mēs atkal tomēr nonākam pie tā, kad, protams, ir kādas lietas, kas ir vērtīgākas par naudu, par kur jūs teicāt dzīvību un tā tālāk. Ir kādas lietas, ko mēs nevaram nopirkt, bet tajā pašā laikā, nu, droši vien, ka mēs nevaram pateikt, ka naudu mums nevajag. Ziniet, vecie cilvēki saka, ka saglabā veselību, viņu pēc tam nenopirksi. Pēc tam tikai pirksi zāles. Veselību var pazaudēt arī strādājot, pelnot naudu. Kad cilvēks dzenās pēc naudas, viņš strādā, nezinu, caurām dienām, naktīm,
svētdien, pirmdien un tā tālāk, ja, un zaudē savu veselību. Un pēc tam jāmaksā naudu par zālēm, bet ne par veselību. Par kaut kādu uzturēšanu, tur vēl kaut, nu, varbūt operācija kaut kāda varētu atgūt kaut kādu komfortu. Bet... Sergej, kā ir ar naudu jūsu dzīvē? Vai jūs esat tikpat piesardzīgs ar naudu arī tad, kad nu, jums viņu jāsaņem vai jāizcerē? Jā, man te bija tāda interesanta, nu, var teikt, revolūcija galvā. Jo vienmēr uzskatīju, ka naudu vajag krāt, saglabāt. Agrāk, jā. Kaut kā vajag savu dzīvi nodrošināt. Jā. Un īstenībā baznīcā sastapos ar to, ka naudu var krāt, kā saka, debesīs. Jā. Faktiski var viņu atdot nabagiem, piemēram. Jā, tāds, nu, tas latviski laikam ubaga dāvanas, jā. Un tas ir interesanti, jo šeit liekas, ja es viņu tā kā izmetu kādam cilvēkam, kurš sēž tunelī vai pie baznīcas, nav nekāds labums priekš manis. Es paņēmu, piemēram, es nezinu, piemēram, paņēmu 100 eiro, jā, izmetu tam dzērājam, kurš tur sēž, jā. Atņemu šo naudu no saviem bērniem, no savas sievas, no sevis un izmetu. Un liekas, kāds tur var būt labums? Vai ne? Es neko nenopērku. Šim cilvēkam diez vai es palīdzu, jo viņš paņems, aizies un viņu nodzers. Vai ne? Es daudz esmu dzirdēju šīs lietas, ka nevar tā dot naudu, ka tad tu viņu veicini viņa grēku vai vēl kaut ko. Bet es pieredzēju to, ka tas tā kā tiešām atbrīvo sirdi, jo pat vēl vecajā derībā ir tādi vārdi, ka šīs žēlsirdības dāvanas, ubaga dāvanas, viņa, caur to cilvēku saņem grēku piedošanu. Interesanti, vai ne? Jūs tā sajūtāt, ka jums grēki tiek atlaisti? Es piedzīvoju tādu, ziniet, prieku. Tad, kad tam dzērām iedodat 100 eiro? Nu, piemēram, var 200, piemēram, vai 1000. Es wow. Tā saku. Ja es tagad negribu stāstīt, ko es biju darījis, bet es kā piemēru gribu pateikt, ka tāda pieredze, viņa ir tāda ļoti interesanta. Un interesanti ir tas, ka Dievs, nu, svētī šīs lietas. Ja, ka pēc tam tā nauda, ot kā arī svētie raksti saka. Cilvēks tāds devīgs, kurš tā kā dalās atdot savu naudu, tā viņam maize nekad neiztrūks. Un, ziniet, tas pagaidām līdz šim, manā dzīvē tas piepildās. Jā. Man ir 11 bērni, man ir liela ģimene, un dažādi ir gājis bijis ar darbu un tā tālāk, bet, nu, neatceros tādu dienu, kad mēs nebūtu paēduši. Ja? Neatceros tādu dienu, kad mums nebija kur gulēt. Ar materiālo nodrošinājumu tā kā nav bijušas problēmas? Nu, arī dažādi ir. Ir situācijas, kad naudas nav. Ja? Bet tomēr, es saku, nav tā, ka mēs nebūtu paēduši, nebūtu gulējuši vai vēl kaut kas.
Atgriežamies atkal studijā un atgādinām klausītājiem, ka runājam šodien par naudu. Mēs pētam, kas ir normāla veselīga attieksme, mēģinām saprast, kas ir veselīga attieksme pret naudu un vai nauda mums tiešām ir vai nav vajadzīga. Kamēr mēs runājām ar mūsu viesi, tikmēr mums ir piezvanījis kāds klausītājs un šobrīd klausamies viņa jautājumu. Lūdzu. Labdien! Laba. Es jums esmu ļoti liels prieks par šodien tēmu, par šo raidījumu par naudu, jo pēdējā laikā arī tas manu prātu nodarbina, arī kā kristietei. Un tādēļ mans jautājums būtu Sergejam šāds, vai viņš var pakomentēt. Nauda un baznīca. Tad kādreiz es tad runāju par tiem kristiešiem, kas aktīvi darbojas draudzē, baznīcās, tātad kalpo. Un tad pienāk tāds posms, ka tu saproti, ka tad, kad tev parādās ģimene, tu vairs nevari tikai kalpot, tātad tikai dodot, bet ka tu arī jau vēlies pēc tam saņemt kādu svētību, jo tev ir ģimene.
un kāpēc es šo tēmu tātad uzsāku un jautāju, pats esmu, mums ir daudz bērnu ģimene, un gribu vienkārši saprast to, kā lai noformēt to jautājumu, to robežu, ja kalpoju un neko nesaņemu, tad es zinu, ka es to daru Dievam par godu, bet tā kā es dzīvoju reālo dzīvi, un kā viņš arī minēja, ir ģimene, ir šis pienākums arī, vai es drīkstu gaidīt no baznīcas šo arī tādu atpakaļ tādu svētību, nu, kad viņi arī man saprot un ne tikai pieņem manu šo pašsaprotamo lietu, ka es kalpoju, bet arī saprot mani kā ģimenes cilvēku un dod man to svētību arī naudas ziņā. Nu, tā man tas jautājums, es domāju, ka daudz nodazīme. Kaut ko iespēja saņemt arī atpakaļ. Paldies par jūsu jautājumu un gaidam Sergeja atbildi. Nu, es neesmu biskaps, es neesmu priesteris, jā, es tādā ziņā, tā ir viņu nu, pienākums arī to teikt darīt, bet manuprāt, nu, kā es to varbūt nedaudz pamanu, jā, ka baznīcā varētu būt ar to grūtības, jā, jo cilvēks, kurš nāk, kalpo, jo kalpot bez maksas sludināt evaņģēliju, tā ir viena lieta, jā, bet cita lieta, ja kaut ko darīt, tur, nezinu, jā, tad, protams, par to ir jāsamaksā, jā, un jo priesteris arī dzīvo no tās, teikt, kolektas, jā, ko savāc draudze. Viņš nedzīvo no svētā gara, ne? un, protams, jo, ja viņš vairāk dod vārda vai vairāk sludina to labo vēsti, tas atver cilvēku sirdis, arī dod vairāk naudas, jā, nav tāds tarifs, atnāc uz misu un samaksā, par nezinu, 5 eiro, jā, bet katrs dod, cik viņš var, bet, ja ir kāds cilvēks, kurš viņam piepalīdz tajā dievkalpojumā, jā, vai, piemēram, es nezinu, remontos vai vēl kaut kur, jā, vai saimnieci, un, protams, ka viņai jādod no šīs kolektas. Draudze uztur tad visu to dzīvi, jā, tas cilvēki, kuri tur nāk, tur, nezinu, koris, piemēram, nu, es, nu, tur ar kori varbūt dažādi, es nezinu, bet, piemēram, tas, kurš vada to visu organizē, nu, varbūt, bet, nu, tur cita lieta, ka man, kas, ko es redzu, kāda ir problēma, ka tas, kas savāc kolektu, jā, un pēc tam, kad to naudu dot vai samaksā kādam citam, nodokļi. Jā, jo šeit sanāk tas, ka cilvēks, kurš saņem naudu, piemēram, bez nodokļiem, jā, viņš, nu, viņš sociāli ir nenodrošināts. Viņš saslimst, viņam nav nekādas slimības lapas, jā, viņš kļūst vecs, nav nekādas pensijas. Es pareizi sapratu, tad baznīca vidē, kur ir tikai ziedojumi un netiek maksāt nodokļi. Nu, tā varētu būt problēma. Tik nekontrolē nu, šo situāciju, tad tie cilvēki īstenībā ir nenodrošināti. Nu, viņi ir nenodrošināti, bet nu, labi. Perspektīvē. Tas ir, tas, jā, tas, es domāju, šitās lietas, viņas īstenībā ir risināmas, jā, cilvēks pats par sevi var maksāt arī nodokļus, jā. Bet cita lieta, ka nodokļus maksāt varbūt negribās, bet mēs drusku aizgājām malā no tā jautājuma, kas bet doma bija tāda par šo kalpošanu, kur ir tā robeža, cik tāli es kalpoju tiešām un bez maksas un tikai Dieva godam, kā teica klausītāji, un kurā brīdī man tomēr vajag rūpēties arī par savu miesu, par savām miesas vajadzībām, kad kurā brīdī es drīkstu tā kā gaidīt un cerēt, ka arī tie ir finansiāli par es savu domāju, kalpošanu. Es domāju, ka šeit iet jānostabilizējās savā ģimenē, jā, ka šeit nu nevar visu pamest un tikai pēc tam kalpot, tā ir sava veida bēgšana no ģimenes problēmā. Daudz tādus cilvēkus esmu redzējis, jā, kad vīrs vai bērni pamesti tur vai, jā, un sievi sēž no 8 līdz 6 baznīcā tur, jā, svētdien piemēram, jā, bet es domāju, ka šeit ar kalpošanu domāts tas, ka cilvēks kaut ko tur dara. Jā, nu, ja dara, nu, es nezinu. Kāds seminārs vada varbūt? Nu, par semināriem, nu, ja, nu, es nezinu, ja cilvēks to sauc par kalpošanu, protams, tā ir kalpošana, tā nav, tas nav darbs. Jā, bet viņš strādā regulāri, piemēram, es nezinu, pat svētdienas skola, jā, tas arī ir darbs. Sergei, mums ir pavisam jau maz laika,
šai sarunai palic, mums ir jābeidz pavisam drīz mūsu raidījums. Varbūt, ka mēs varam atgriezties pie jūsu teiktā par jūsu konkrēto pieredzi, ka jūs sākat nākt uz baznīcu un jākrāk likās, ka, jūs, ka nauda tikai jākrāja, un tad tagad jūs sākat citu praksi un varētu pastāstīt, jā, vēlreiz mazliet izgaismot, kas tad, ko jūs tur ieraudziet, kāpēc šī attieksmes maiņa un ko tas jums dod? Nē, ziniet, tas saistīs tiešām ar to, ko es dzirdu baznīcā, to, ko es saņemu baznīcā, jā. Un par tām ubaga dāvanām, par žēlsirdības dāvanām, par naudu, ko atdot, jo tas nes arī tādu apsolījumu, jā, ka Dievs nesaka, ka no tagad tev visu jāpārdot un jāpaliek bez nekā. Viņš saka, ka tu saņemsi 100 reizes vairāk. Un tad ir jautājums, vai es ticu tam vai neticu. Jā. Jūs ticat? Es pamēģināju. Un? Un Dievs bija uzticīgs. Jā. Proti, par viņš katru jums... eiro viņš atgriež 100. Nu, tas, nu, es negribu aicināt tādu biznesu, kaut varbūt var mēģināt to darīt, jā. Bet tiešām tā tas notiek, jā. Jo tad, kad es sāku dalīties, tiešām Dievs dot kaut kā pat vairāk, jā. Pat, man liekas, Tobija grāmatā ir tā teiks, ja, ka kad tev ir daudz naudas, dalies ar nabagiem. Un nebaidies dalīties arī tad, kad tev ir maz. Jo citreiz saka, man nekā nav. Nav taisnība, kaut kas ir. Nu, nevajag dot 100 eiro, ja tev pašam ir 20. Ja, nu, var iedot 10 centus, piemēram. Ja. Tas tā kā piemērs. Ja. Un, nu, tā. Bet doma tāda, ka pati dalīšanās vienalga, vai tā ir ar naudu, vai jebko citu, viņa nes augļus. Jā. Un kā jūs teicāt, ka neskatoties uz to, ka jums ir 11 bērni, kas prasa pietiekami lielu budžetu acīm redzot, jūs nekad neesam bijuši nu, tā, ka nav ko ēst, nav kur dzīvot un bijuši tādā materiālās grūtībās. Citreiz pieticīgāk, citreiz bagātāk ēdam. Bet bija gadījumi, kad mums nebija naudas, zvans pie durvīm, ienāk kaimiņieni iedzērusi. Mēs citā vietā dzīvojām toreiz, jā. Bet atnes veselu maiso rēdienu, jā, tu nezinu, tur maizes desas, tur viss pilns, jā. Un, nu, tādi, tas ir viens no gadījumiem, tādi arī vairāk ir, es, nu... Ne, nu, tas lietas nav tādas plānojamas, ja, ka tā būs un viss, ja. Gadies un tā Dievs izdarīt. Tā, es katru reizi pieredzēju tādu dieva mīlestību šajos faktos. Ja. Bija tāda pieredze, kad es bez naudas biju citā pilsētā, ja, un tad, kad mani uzņēma un nopirka man tos saldos sieriņus, ja, kā kārums līdzīgi. Ja. Es pat gandrīz raudāju aizkustinājumā, ja, ka... Pat ne tik daudz no tiem sieriņiem, jo es parasti viņus neēdu mājās, jā. Bet no tā fakta, ka tā ir noticis, jā. Tad, ka kāds tas ne no kā notiek, jā. Ka kāds to izdara, jā, un tad es pieredzēju to, kā jutās cilvēks, kuram es kaut ko varu tādu izdarīt. Lūk, šobrīd pulkstenis jau rāda, studijā, ka mums šī saruna ir jābeidz, bet īstenībā šī attieksme, pareizi attieksme pret naudu, pret dalīšanos, kā nopelnīt naudu vai pelnīt, kā izmantot, šie jautājumi vienmēr ir un paliek, un par viņiem, man liekas, ka ir jādoma arī nu, ikdienā, ārpus raidījuma katrā ziņā šie jautājumi arī paliek spēkā, un aicinot atrast īsto attieksmi pret naudu, pret lietām, kas ar to saistītas, es teikšu paldies Sergijam, ka bijāt klāt pie mūsu. Jums paldies arī. Jā, kad dalījāties, ka rosinājāt mūsu uz pārdomām, un ka jā, un... Saku paldies arī klausītājiem, ka bijāt kopā mums, ka sūtījāt īziņas, uz kuru nepaspējām atbildēt, un arī par šo jautājumu zvanu ēterā. Teikšu paldies par uzmanību tātad klausītājiem, un atvados no jums arī es, raidījuma vadītāja Daiga Lakotko.
Mans zaļais dzīvesveids.